Re, viss ēters ir te! Un šie notikumi notiek laikā, kad Rīgā vairākās vietās plīvo to valstu karogi, kuras piedalās pasaules čempionātā hokejā. Vakar Rīgas mērs Mārtiņš Staķis nolēma noņemt Baltkrievijas oficiālos karogus un Rīgas centrā vietā likt vēsturisko un Baltkrievijas režīma opozīciju, simbolizējošo balto karogu. Starptautiskā hokeja federācija rēģēja ātri un jau vakarā nosūtīja vēstuli mēram, aicinot atlikt atpakaļ oficiālo karogu. Vairāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Baltkrievijas oficiālais karogs vakar tika noņemts, reaģējot uz ziņu par civilās lidmašīnas nolaupīšanu Baltkrievijas gaisa telpā. Vēl pašlaik starp valstu karogiem, kas piedalās pasaules čempionātā, plīvo starptautiskās hokeja federācijas karogi. Taču vakar, kad Rīgas mērs Mārtiņš Staķis nomainīja Baltkrievijas oficiālo karogu pret vēsturisko baltsarkanu balto karogu, federācija pieprasīt noņemt visus hokeja federācijas karogus. Tas tiks darīts jau pavisam drīz. Vakar karogu maiņā simboliski piedalījās arī ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Šodien čempionāta karogi tiek nomainīti pret Rīgas pilsētas karogiem. Federācija gan vēl bija piedāvājusi otru variantu – atlikt atpakaļ Baltkrievijas oficiālo karogu. Šajā situācijā faktiski pats Fazela kungs man spiež izvēlēties, vai es atgriežu pilsētu vidē karogu, kas mūsuprāt simbolizē šo asiņainā diktatora režīmu, kurš būtiski tikko nolaupīja starptautiskās pasažieru lidmašīnu, lai tikai izreiķinātos, lai arestētu savu politisko oponentu. Nu, man izvēle šajā ziņā ir skaidra, tāpēc mēs apmierinājām Fazela kunga lūgumu un esam novākuši starptautiskās hokeja federācijas karogu. Karogi tiek mainīti visur, kur ir uzstādīti vairāku valstu karogi. Mārtiņš Staķis pauda, ka arī nākamo dienu laikā plāns ir visur uzstādīt baltsarkanu baltos karogus. Šobrīd mēs esam vienā vietā uzstādījuši baltsarkanu balto Baltkrievijas brīvības karogu, bet es domāju, ka šim karogam būtu jābūt arī citās vietās. Šobrīd mēs esam procesā, lai tādas pasūtītu un izvietot. Karogu maiņas izraisījušas lielu rezonansu sociālajos tīklos un ārzemju medijos. Starptautiskā ledus hokeja federācija norāda, ka nav politiska organizācija un pieprasa, lai tā netiktu saistīta ar politiskiem paziņojumiem. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.